Sveicināt visiem. Es runāšu latviski un pieņemot, ka visi varēs lasīt prezentāciju, kas būs angliski. Visi no jums šodien ir dzirdējuši jau gana reizes pieminēt, ka zināšana teritorijas ir pilsētas attīstības instruments. Es domāju, tā ir viena lieta, ko mēs varam paņemt no šīs dienas projām, bet tā varētu būt viena no tādām tezēm, kas atkārtojusies, ir vairāk kārtīgi. Bet tas būtiskākais ir tas, ka teritorija, par ko mēs runājam, šodien nav vispārīgākos konkrētāko, un šajā gadā Pārdaugava nav zināšana teritorija, kāds vēl nav pamanījis. Tie ir atsevišķi akadēmiskie centri. Par to mēs šodien runāsim arī pēdējā paneļa daļā, ko nozīmē no zināšanu radīšanas vidēm akadēmiskiem centriem pāriet uz konkrētām vietām, kas vairs nav abstraktas. Un ir divi veidi, kā, manuprāt, to var darīt. Pirmais ir domājot par šīs teritorijas attīstību kultivēšanas prizmā. Tāpat kā līdzīgi katram augam ir konkrēta augsne un apgaismums, kas nepieciešams, lai viņš uzziedā, tāpat arī šim procesam, kur mēs pārējām no zināšanu, radīšanas, inovēšanas uz zināšanu, tā teikt, publiskošanu un visi tie savienotie principi, kas ar to nāk, ir nepieciešama kultivēšana. Un viens no galvenajiem apsvariem būs, kad plānošana un sadarbīga plānošana, ko mēs esam ieskicējuši iepriekš arī panelī, ir tas kritiskais punkts, lai mēs pāriem no fāzes, kur mums ir atsevišķas universitātes, un mēs vēlamies iegūt zināšanu teritoriju. Par to arī šajā sarunā. Fonds, tiem, kas no jums sako līdz un nesako, mums ir lielā iziešana. Mums ir lielā iziešana no labā krasta, mēs pārējām uz kreiso krastu. Daži no mums domā, ka tas ir bijis plānots process. Es domāju, ka tas ir mazliet plānots, mazliet arī stihisks, tā teikt, gana oportunistisks, jo tas Pārdaugava ir jaunie mežonīgie rietumi, kur ir iespējama attīstība. Mums ir četras augstskolas, kas izplešās, attīstās un kurā studentu skaits aug par spīti tam, ka mums ir relatīvi izaicinoša situācija ar vietējo demogrāfiju. Jūs redzat, vai es arī neredzat, četras augstskolas, Rīgas Tehniskā universitāte, Radiņu universitāte, Latvijas universitāte un RISEB maza privāta augstskola, ko mēs ieskicējam kā vienu no šīm potenciālām zināšanu teritorijām. Ja? Bet patreiz jūs redzat to sarknos rimbuļus, kas mums ir. Augstskolas, kuras patreiz sadarbojās relatīvi maz vai pie konkrētiem nosacījumiem. Papildus šajam stāstam nāk klāt, ja tā mazāk stihiskā puse un vairāk organizētā puse ir pilsētas attīstības departamenta plāns, kurā mums ir zināšana inovācija centrs saucamais ZIC, kurā tuvējā Pārdaugava gar Daugavas krastu ir teritorija, kurā tiek plānots zināšana teritorija attīstība, lai gan patreiz viņi joprojām ir rudimentārā stāvoklī akadēmiskie centri. ZIC ietver to, ka mēs varam cerēt un sagaidīt publiskās ārtelpas uzlabojumu no domas puses, kas, protams, ir viens no svarīgiem apsvērumiem, lai šī zināšana teritorija attīstītos, lai viņi nav pieejami tikai studentiem vai pētniekiem. Otrām kārtām, kas ir vēl viens būtisks apsvērums, kad IZMS, kas ir izglītības zinātnes ministrija, vēlās, lai mūsu augstākā izglītības sistēma būtu internacionāla. Proti, mācīspēki pakāpeniski runāt angļu valodā, mums būtu ārvalstu studenti piesaisti un mēs mīkstinātu apstākļus, kā viņi var ieceļot. Tas ir otrs vējš, kas pūš mūsu burās uz to, lai šie savrupie akadēmiskie centri kļūtu par zināšanu teritorijām. To sakot, paši no sevi šie akadēmiskie centri nekļūst par zināšanu teritorijām. Būs nepieciešams mazliet viņus pieregulēt, būs nepieciešams viņus mazliet piebikstīt un mazliet paskubināt. Iespējams ar līderību, iespējams ar institūciju vai ar kādu padomu. Un cerot to, ka šī padoma nebūs kārtējā dežūra padoma, kurā sēž suvenīri. Veids, kā mēs gribētu domāt šī projekta ietvaros, mēs esam domājuši, ir šīs ekosistēmas kultivēšana. Radot apstākļus, ka šī padoma, tā teikt, uzburās un klātesošie un iesaistītie ierauga viņas vajadzību, kad mēs esam ieguvēji, ja šīs atsevišķās vienādojuma daļas sanāk kopā un mums ir summa, kas ir plusos. Bet viens no apsvērumiem, ko es redzu, kas ir galvenais šķērslis, ir gluži prozaisks mājokļa jautājums, ko arī iepriekšējā runātāja vairākas reizes ieskicēja, un lūk, ko es ar to domāju.
studentu skaits kreisajā krastā un, un ārvalsts studentu skaits. Dauns Auvers, kā, kā otrās lektors, pieminēja šo pozitīvo tendenci, kas ir, tā teikt, tiešām deficīts Latvijā, kad ārvalsts studentu skaits Latvijā pieaug ļoti strauji. Mēs īstenībā attiecībā uz Eiropu iepratīm mūsu izmēram. Iepratīm mūsu augstskolu izmēram, mēs augam ļoti strauji, un tas ir labā ziņas. Došu jums piemēru, 13. Gadā mums bija 2600 studentu, kas ir ļoti, protams, neliels skaits priekš, priekš Latvijas. 16. Gadā mums ir 5500. Nu, jūs, nu, tā matemātika visiem, kā nu kuram, ne, bet šeit ir 100% pieaugums 2 gadu laikā. Tas ir liels iegums, bet tas ir liels izaicinājums priekš jebkuras teritorijas, kur mēģina apsaimniekot šādu pieplūdumu skaitu. Pat ļoti kritiskos un tādos pesimistiskos scenārijos šis skaitlis varētu vai nu dubultoties, vai nu pat trešdaļu pieaugt. Nu, kā nu, kurš skatās, līdz ar to, ja mājokļu jautājums joprojām būs aktuāls, un, ko nezinu, mājoklis, tas ir fundamentāls apsvērums tam, lai kāds šajā teritorijā uzturētos ilgāk, un viņi nebūtu tikai tranzīts, ja? Ko mēs vēlamies novērst, ka šī teritorija nav tranzīta teritorija, bet viņa kļūst par pievienotās vērtības vidi, kur cilvēki gan mācās, gan atpūšās, gan dzīvo. Ja? Kāpēc pieciem vakarā nu viens neiestāst gaismu un viss. Ja? Tas ir katras pilsētas lielākais biets. Pieminot, kāpēc šī, mūsuprāt, šī ir kā teikt, lieta vai tēma, kas radītu gana lielu azartu arī tirgus spēlētājos, ir tas, kad ārvalsts studenti atslēja 18,6 miljonus eiro viena gada laikā mājoklī. Tas ir diezgan ievērojams cipars. Kāpēc? Tāpēc, ka vairums no ārvalsts studentiem 83% tērē līdz pat 4,5 tūkstošiem eiro uz mājokli, un tie ir 9 mēneši, tas nav vasarā, vai ne? Līdz ar to tas ir relatīvi augsts, augsts tirgus, ja tas ķirsīts, manuprāt, ir, ir gana saistošs, uz ko domāt. Lūk ir izvērsums, atkal mums ir vairāk skaitļos, lai mēs neesam, tā teikt, pa gaisiem vien. 53% izvēlās apartamentus, 40% izvēlās kopmītnes, un tikai 7%, atvinies, tad cipars sakartuši ir nepaklausīgi, 7% ir tie, kuriem ir pieder īpašums Rīgā. Ja? Līdz ar to mēs zinām jau patreiz, ka gadrīz visām universitātēm kopmītnes ir līdz kapacitātei, augustā ja tur vairs vieta vairs nav, nerunājot par to, ka jums ir studenti no Vācijas vai, vai Norvēģijas, kur prasīs par kopmītnēm ir gluži citas. Gluži cits, līdz ar to mēs redzam, ka viens no šķēršļiem teritorijas attīstībā ir, vai mēs spēsim nodrošināt studentiem 18-23, maģistriem, doktoriem, pētniekiem un potenciāli inovatoriem mājokli. Elementārs jautājums. Ja jūs gribat atvērt šeit uzņēmumu, lai, lai jūs darbiniekiem nebūtu katru dienu jāšķērso tilti, jūs sakat, vai šeit ir kur kaut ko īrēt? Un mēs esam tajā ziņā Baltijas līmenī, OECD pētījums to tikai apliecina, mums ir 13% no mājokļa pieejams tikai īrei. Vairums cilvēku dzīvo savos privātīpašumus, līdz ar to objektīvi, jums ir relatīvi mazs īres tirgus, mums nav kur pakāpties augšā. Bija tikai 2 gadi mūsu valsts vēsturē, kad mēs uzcēlām vairāk dzīvokļu namus un apartamentus nekā privātmājas, un tas bija Kalvīšs 7-8. Gads. Ja? Līdz ar to vispār 25 gadi privātmājas, ko jūs brīnaties, vai ne, Pārdaugavā ir absolūts deficīts ar mājokli, un tas būs liels šķērslis šīs teritorijas attīstībai, ja viņas transformācijai no akadēmiskiem centriem, kurā atnāc aizbrauc uz to, ka mums ir šeit vide, kurā tu dzīvo, kurā tu strādā, kurā tu atpūties un rada šo pilsētu vides transformējošo efektu, kas akadēmiskie centri var būt. Tātad, nu un. Mums ir divas līknes. Mums ir eksponenciāli studentu skaita pieaugums un mums ir nepietiekošs mājoklis. Lūk, atkal ir skaitļi. Šogad Stradiņu universitāte 7400 studenti, Riseba apmēram 1000, nu teiksim šajā Riseba ir 3000, bet patreiz šajā mazajā daļā ir, ir 1000, RTU apmēram 9 un LU ap 2. Tas ir tas kreisais krasts vai akadēmiskā jūdze. 23. Gadā un šīs ir es būšu labāk, tā teikt, piesardzīgs, gan pesimistisks par to, kāds skaita pieaugums būs. RSU būs 7400, Rīsebā 2,5, RTU 14 un LU 14,000. Ja? Mēs esam krietni virs 30,000 šajā mazajā pāris kvadrātkilometra teritorijā, kurā mājokļu jautājums ir liels izaicinājums. Ja? Jūs redzat pilnīgi elementāri jautājumu, kā mēs varam šo izaugsmu nodrošināt,
nedarīt pāri, tā teikt, vietējiem iedzīvotājiem un tai tipoloģijai, ko mēs tik burvīgi redzējām filmā attēlot, kas ir tei pastorāli un tiešām iedvesmojoša. Un kā tanī pat laikā mēs nezaudējam tos studentus, kas brauc šeit mācīties un pienes līdz 65 miljoniem eiro gadā. Ja? Un tikai jums, tā teikt, vēl piezīmēji, Austrālijā augstākā izglītība ir otrais lielākais eksporta produkts. Ja? Sākumā ir rūda un raktuvs, un otrs ir augstākā izglītība. Tā ir pelnoša joma, līdz ar to mājokļu nodrošina šai grupai, būtu vienkārši absolūti elementārs tautsainiecības jautājums, ko risināt, ja mēs gribam pelnīt. Lūk, 23. Gadā ir ārvalsts studenti. Ja? Ja šis bija kopējs studenti, skaits ar šis ir ārvalsts studenti. RSU un šis atkal ir pesimistisks skats. Pozitīvākie saka, ka tur būs līdz 500 tūkstošiem RSU. Ja, tas ir teikt, desmitkārtīgs pieaugums desmit gadu laikā. 3000 Stradiņos, 600 Risebā, ap 2000 RTU un 1500 universitātē no tā kopējā skaita. Tas jau teikt, kļūst komiski. Ja, jūs saprotat, tiem no jums, kas dzīvo Pārdaugavā vai Torņkalnā vai Zaslaukā, nu, tas ir vienkārši pilnīgs kosmoss. Mēs esam 17. Gadā, 6 gadu laikā kalā mēs nodrošinam pat Nu, teiksim, pat 2% no šī kopuma, vai ne? Teiksim, 500 mājokļus mēs varam uztaisīt. Un ja tas ir vēlkās pilnīgi neiespējami, tas būtu, es nezinu, kam būtu jānotiek, 500 mājokļu pārdaugājas, varat kaut ko tādu iedomāties, jā? Līdz ar to mums būs atkal, mēs turpināsim navigācijas labo un kreiso krastu, un arī kreisā krastā mēs esam tū grieztiem. Visi tie glaunie dzīvokļi uz Elzabetsielas stabu un vispārējā, kuro dzīvo Eiropas Savienības studenti. Līdz ar to mēs esam ļoti tuvu pudeles katliņiem, lai mēs šo, tā teikt, dējai vistiņu spētu apsaimniekot. Kopsavēlkot, ap 23. Gadu mums ir 5 lielas augstskolas, līdz 30 tūkstošu studentu, varbūt pat vairāk iespējams, kā kurš skatās. Mums ir Nacionāla bibliotēkā milzīgs, tā teikt, vilcējspēks un satelīta elements. Un Rail Baltica infrastruktūra, kas savieno mūs arī ar Eiropu. Došu jums piemēru, kāds izskatās realitātē. Patreiz lūk, jums ir Latvijas universitātes kampus esošais, apmēram 2000 šajā uzbāram pusē, apmēram 2000 darbu vai darbinieku Mūkusalas centrā, kur ir Delfi, TL2 un vispārējais, ja? Un apmēram 1000 cilvēku, kas tur dzīvo, pastāv iedzīvotāji, un es esmu apaļojis uz augšu. Ja? Un tas ir 17. Gads, ļoti zema apbūve. Lūk, jums ir 5 gadu vēlāk, kāda izskatās, jums ir 15 tūkstoši, nu varbūt 12 tūkstoši studenti šai pus uzbērumam, jums pēc nekas tam īpašam aplēsēm ir līdz 12 tūkstošiem office darbinieku, un jums ir līdz ar to pieaugums ar skaitu, attiecībā arī uz iedzīvotājiem, kas dzīvo Torņkalna teritorijā. Elementārs jautājums, kā mēs nodrošinām šiem cilvēkiem mājokli, Ja īstermiņi, ilgtermiņi, un kā mēs nodrošinām sasniedzamību ar Rail Baltica, vai ne, kas ir pāri, tāpēc, ko es arī pieminēju mūsu debatē. Izsakstot, mums ir 4 secinājumi, mums ir nepietiekošs mājokļa, tā teikt, fonds, piedāvājums netiek līdz, ārvalsts studenti tanīpat laikā nevēlās dzīvot vairums no viņiem kopmītnēs, un tas, kas mums ir pieejams labajā krastā, kas nav ilgspējīgi, ka mēs šiem cilvēkiem liekam braukt apkārt. Un es saku, runa ir par to, ka mēs nodrošinātu vismaz 3% kaut ko Pārdaugavā. Tāpat 97 dzīvos labajā krastā. Es runāju par elementāru vienkārši, tā teikt, dienas kārtību. To sakot, labā ziņa ir tā, ka Pārdaugavā mums ir relatīvi zemes blīvums, ir sevišķi Torņkalna daļā, tur ir drīzāk vairākā mazpilsēta nekā lielpilsēta, un mēs ceram, ka attīstītāji ieraudzīs šo potenciālu, un ja vai ne, tad tas ir saruna starp pilsētas domu un ekonomikas ministriju, kas ierauga, kad mājākļu jautājums būs kritisks tam, lai šī teritorija attīstās pa zināšanu centru. Un ja mēs palaidīsim šo iespēju vējā, nu, tad tā ir mūsu paša vaina. Noslēgumā. Akadēmiskie centri paši par sevi nav zināšana teritorijas, līdz ar to no viņiem nav vērts pātagot, vai no viņas nav vērts pātagot un gaidīt no viņiem to virsvērtību, ko mēs esam dzirdējuši izdienas gaitā. Un tas ir kritisks, būtisks jautājums. Akadēmiskie centri nodarbojas ar studentu izglītošanu, ar inovācijām, daļa no to spēja komercializēt, iespējams piesaist kādu uzņēmumu, bet viņi nevar nodrošināt visu to sinerģiju, ko mēs šodien dzirdējām. Ja? Un to, kad nav mūsdienās nevienas Eiropas pilsētas, kas neliktu akadēmiskos centrus zināšanu ekonomiku kā numuru top viens prioritāti no uzņēmumiem, lielām kompānijām, megakompānijām un tā tālāk. Lai mēs pāriet no šīs vienas fāzes otrajā fāzē vai no akadēmiskajiem centras 1.0 uz zināšanu teritoriju 1.0, mums ir nepieciešama
ļoti cieša sadarbība starp pilsētu un valsts institūcijām, ja tas nav viens universitātes spēko to atrisināt. Un mēs gribam domāt, ka šīs varētu notikties tikai tad, ja šie stakeholderi puses sadarbojas gan ātri, lai tā par to dienas kārtību var vienoties gan ātri, nevis tad kāds ir apvainojies, ka viņš ir izlaists ārā un viņš tagad uzmets lūpu ir. Visbeidzot, ja mēs gribam, lai šī teritorija būtu saistoša ne tikai studentiem un pētniekiem, bet arī teiksim, cilvēkiem, kas strādā šajā ekonomikā, mums ir jārada arī mobilitātes jautājumi, kā dienas kārtības aspekts un publiskā ārtelpa, ko pieminē arī Kronbergkungs prezentācijā, vai ne? Ka mums ir zaļa teritorija, bet cik aktīvi viņi ir un cik mēs spējam viņu izmantot. Un tas ir mūsu aicinājums šīs konferences, tā teikt, noslēgumā uz izskaņu vai kā, tā teikt, ceļa maize, kad mēs no savas puses, kas esam universitātes, kas ir iesaistīts šajā projektā plānošanas reģions, birojas ļoti labprāt meklē veidus, kā šādu institūciju nodibināt, lai viņi nebūtu suvenīrs, lai viņi nebūtu, tā teikt, padomu kā produkts, bet nākotnes realitāte. Paldies jums liels!